konceptuāli atbalstīja Saeima, Valsts pārvaldes un pašvaldības komisija un Zaļo un Zemnieku savienības priekšlikumu izmaiņām personu apliecinošu dokumentu likumā, ar ko paredzēts atteikties no 1. Māja kā datuma personas apliecības obligātai saņemšanai. Reizē tiks saglabāta pieeja, ka ar laiku personas apliecība visiem iedzīvotājiem kļūs par obligāta nepieciešamu dokumentu. Piemēram, ja iedzīvotājiem vēl nebūs personas apliecība, tad beidzoties pases derīguma termiņam, būs pienākums izņemt vainu personas apliecību vai ja vēlēsies klāt arī pasi. Šajā kontekstā iekšlietu ministri ir rosinājusi saglabāt Saeimā jau iepriekš pieņemto normu, ka Latvijas pilsonim vai nepilsonim, kurš sasniedzis 15 gadu vecumu, pasi izsniegs, ja viņam būs derīga personas apliecība vai arī pasi izsniegs vienlaikus ar personas apliecību. Atbilstoši Saeimas juridiskā biroja norādēm līdz nākamās nedēļas vidum paredzēt sagatavot juridiski atbilstošas likuma grozījumus, kurus komisija varēs virzīt tālākai izskatīšanai Saeimā. Saistībā ar kapacitātes trūkumu plāns atteikties pamatā saistīts ar to, ka no 1. Māja kā datuma, kurā personas apliecība kļūtu obligāta, tik īsā laikā nebūtu iespējams apkalpot dažus simtus tūkstošus iedzīvotāju. Atgādinām, ka šobrīd likumā noteikts, ka no 1. Māja tikai personas apliecība būtu obligāts personu apliecinošs dokuments Latvijas pilsonim vai nepilsonim, kurš sasniedzis 15 gadu vecumu. Savukārt pasi kā personas apliecinošs dokumentu varēs izmantot pēc izvēles. Latvija ir jāievieš kārtību uz robežas un jāpārtrauc bēgļu un migrantu izstumšanu no Latvijas un Baltkrievijas robežas. Šādu paziņojumu sniedz Eiropas padomes cilvēktiesību komisārs un Eiropas iekšlietu komisārs. Īpaši tika pieminēti incidenti ar bēgļiem, kuri laikā tika ievainoti vairāki bērni, sievietes un vīrieši, un viens cilvēks gāja bojā. Arī Eiropas amatpersonas ir paudušas bažas par ārkārtas stāvokļa pagarināšanu uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Viņuprāt, tas kavēs steidzami nepieciešamo humāno palīdzību uz robežas un sabiedrisko kontroli. Kā kļuva zināms, iekšlietu ministri ir saņēmuši šo vēstuli un ņēmus to vērā. Citas Latvijas reakcijas uz šiem augsta ranga Eiropas amatu personu izteikumiem pagaidām vēl nav. Uz aicinājumu atsaukusies ir Lietuva, kur bēgļu situācija ir aptuveni tāda pati kā Latvijā un Polijā. Lietuvieši ir skaidri norādījuši, ka ir gatavi sadarboties ar Eiropas iestādēm, lai saskaņotu savus tiesību aktus ar Eiropas Savienības robežu kodeksu. Savukārt Latvijas un Polijas atbildes bija nedaudz atšķirīgas. Rīgas sacīja Eiropas amatpersonas. Jāatzīmē, ka Eiropas padomes komisāra vēstule ir tikai konsultatīvs raksturs, ko nevar teikt par Eiropas iekšlietu komisāra aicinājumu. Ja no Latvijas puses nebūs pozitīvas reakcijas, Eiropas komisija var vērsties Eiropas Savienības tiesā ar paziņojumu, ka Latvija pārkāpa Eiropas Savienības tiesības, organizējot tā saukto atgrūšanu, tas ir nelegālo imigrantu izraidīšanu uz valsti, no kuras viņi ieradušies, bez identifikācijas un iespējas pieprasīt patvērumu. Eiropas tiesību eksperts jau iepriekš prognozēja, ka gadījumā Eiropas Savienības vadība ieņems principiālu nostāju šajā jautājumā un mūsu valsts to neievēros, Latvijai var tikt atņemts finansējums. Eiropas ministrija nav atsaukusi likumprojektu par valsts aizsardzības dienestu saskaņā, ar kuru joprojām plānots, ka ārvalstīs dzīvojušie Latvijas jaunieši tiks iesaukti militārajā dienestā sākot ar 2028. Gadu. Atgādinām, ka otrdien tika ziņots, ka aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Eglīts parlamentārajai komisijai apliecinājis, ka iesaukšana tiks piemērota tikai tiem jauniešiem, kuru dzīvesvieta deklarēta Latvijā. 8. Februārī komisija atbalstīja likumprojektu par valsts aizsardzības dienestu un pavadošos likumprojektus otrajam lasījumam kopumā. Tuvākajā laikā Daugavpils sabiedriskajā transportā tiks ieviesta elektroniskā pasažieru uzskaites sistēma. Tā ir obligāta valsts institūciju prasība, kuru ne pašvaldībai, ne pašvaldības uzņēmumam Daugavpils satiksme nav tiesību ignorēt. Darbs šajā virzienā jau ir uzsākts un drīzumā tiks izsludināts konkurss par šo projektu. Jautājums tika pārunāts un atgādināšu, ka šis jautājums jātiek skatīts kopš 2019. Gada, kad doma pieņēma lēmumu, ka šādas izmaiņas ir nepieciešamas, un mēs esam pēdējā no valsts pilsētu pašvaldībām, kas vēl nav ieviesusi šo sistēmu. Tas ir ļoti ilgstošs process, jo ir jāievieš ne tikai šie elektroniskā pasažieru uzskaita, bet ir jārisina citi jautājumi, kā piemēram reisu optimizācija. Un būtu arī loģiski, ka visus šos procesus veic viens uzņēmējs vai viens darbu izpildītājs, jo šī sistēma ir jāsavina arī ar valsts sistēmu, tāpēc šī ir ļoti tik ilgstošās sagatavošanās process.
Pašvaldība norāda, ka process nav vienkārši un ir dārgs. Tas izmaksās vairākus 100 000 eiro. Мы планируем введение. Жюри мы страдаем пе ноликом изстрадашнос он пе просиву изстрадашнос он говорят вот это измаксат весьмас плюс миллион евро, то что это плюс я узнал, что тикси измаши с конкурсом был санят и пятейками. Я прикую транспорт лидзекли, ган ар ясы гатаво специалисти, я и веш пашуши система, он тас и лез дакс. Provizoriski runājot par to, kāda šī sistēma varētu uzsākt darbu, tad runājot par konkursu izsludināšanu, tas varētu būt mārts aprīlis, un tad pašas jau sistēmas ieviešanā transporta līdzekļos varētu sākties no septembra sākuma, un šie 4 mēneši no septembra līdz decembrim, tad šī sistēma darbotos paralēli arī ar konduktoriem, kas ir šobrīd, lai nebūtu tik liels stress mūsu pilsētas iedzīvotājiem, jo ja šī sistēma būs jāpierod, kā tā varētu radīt kādas neaktības. Tāpēc būs šie 4 mēneši, kad sistēmas darbosies paralēli. Pilnībā pāriet uz elektronisko pasažieru kontrolas sistēmu, Daugavpils satiksme atteiksies no kontrolieru pakalpojumiem. Ņemot vērā energoresursu cenu kāpumu, Latvijas pašvaldības jau pagājušajā gadā pārgājusi stingra taupības režīmu. Augšdaugavas novada pašvaldība nav izņēmums, veiktie pasākumi ir atmaksājušies. Un jāatzīst, ka vairākus mēnešus siltuma enerģijas tarifs novada pašvaldībā joprojām bija viens no zemākajiem valstī. Rudenī sākām skatīties patērētās kilovatstundas apdzīvotajās vietās. Daudz redzēja, ka vietām apgaismojums deg caur vienu gaismas stabu. Lai arī ņemot vērā dienas tumšo pusi, manuprāt, bija pietiekami labs risinājums. Kā arī katrs skatījās savu risinājumu ietaupīt skolās un bērndārzos, arī Augšdaugavas noda pašvaldības ēkā, mēs samazinājām minimālo gaisa temperatūru. Īpaši skatījāmies, kāda ir pieļaujamā gaisa temperatūra skolās vai bērndārzos, ja mazākie bērniem ne mazākā 20 grādi, ja vecāki bērni, tad 19 grādi. Neapšaubāmi skolēnu brīvdienās Augšdaugavas novadā ir panākts ievērojums enerģijas ietaupījums. Jāatgādina, ka visi šie vispārējie pasākumi ļāva kādu laiku ierobežot arī siltuma tarifus. Palīdz, protams, arī laikapstākļi. Arī gaisa temperatūra nav tik augsta, janvāra sākumā bija mīnus 20 grādu liels sals dažas dienas. Tagad jau kļūst siltāks un, protams, netik ļoti, ja būtu plus 25 grādi. Arī Daugavpils pašvaldība turpina atrasties stingrā ekonomijas režīmā. Pirmā kārtām tika atslēgtas tās ielas, nu ne ielas promenādes, kur nebija nepieciešams, lai degtu katrs lukturis, tātad caur vienu dega. Tālāk tie dekoratīvie apgaismojumi, ja jūs ievērāt, tika atslēgti tie vienības stils. Un visu, kā saka, kur var iztikt bez tā spilgtā apgaismojuma, bet spilgtais ir nepieciešams gan tranzīta ielām, gan ceļiem un tā tālāk, lai nenotiktu nekādi atgadījumi, kad vainīgi būs pašvaldība sakarā to, ka bija nepietiekams apgaismojums. Vārds sakot, visu kontrolējām un pagaidām arī cenu samazinājums notika, Un līdz ar to, kā saka, pašvaldībai līdzekļu pietika ar papildus mazliet pagājušā gadā, un šogad arī, kā saka, pagaidām līdzekļu pietiek. Katra iestāde tika veikta instruktāžā, lai ekonomētu arī elektrību, regulēti siltummezgli, nu un visi tādi pasakumi, kuri var ietekmēt uz mūsu, tā teiksim, rēķinu. Pēc mūsu aprēķiniem, tad, kad pilsēta sāka ieviesa energotaupības režīmu, Uz mūsu aprēķiniem sanāk, ka siltumenerģijas patēriņš pilsētā kopumā samazinājās vismaz par 8% pie visiem apstākļiem, kas ir līdzvērtīgi iepriekšējām sezonām. Tātad jāpilsētā diezgan būtiski taupa siltumenerģija. Neapšaubāmi visi šie pasākumi un citas pašvaldības veiktās darbības šajā grūtajā laikā ļaus no mārta Daugavpilī samazināt siltumenerģijas tarifu.